Re, viss ēters ir te! Ar krusta ceļu vakar un svēto misiju šodien Aglonā ticīgie atzīmēja vissvētākās jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētkus. Tiem, kas devās uz Aglonu, bija jārēķinās ar COVID-19 drošības pasākumiem. Kas ticīgajiem bija prātos un sirdīs pirms doties krusta ceļā, jautā Judita Čunka. Ar kādām pārdomām jūs šodien esat atbraukuši? Nu, tādas pozitīvas pārdomas, vai ne visu pa to, kas bijis, pa to, ko mēs gribam sagaidīt no Marijas žēlastības. Tikai labklājību, veselību. Šis laiks ir sarežģīts. Lūdzu veselību. Nu, apdomāt visu savu dzīvi, kas tā bijis un kā nebijis, un kā varēja būt labāk. Tas palīdz? Nu kā, nu mirs veselē. Tās ir ģimenes tradīcijas. Un, nu jā, kamēr tā vecā paudze arī brauc un viņi ir jāved, tikmēr jau, nu, ir svarīgi šo turpināt un ir svarīgi parādīt arī nākamajām paudzēm, kas te notiek. Nu, veselība jau gadiet, no tās jau 81. dzīvo par ģimeni.